ko mēs darījām divas dienas. Divas dienas, septiņas sarunas, viena filma. Man šķiet vairāki desmit eksperti un simtiem cilvēku, ar kuriem mēs runājām par, mūsuprāt, ārkārtīgi būtisku tēmatu. Par cilvēkiem ar garīgu raksturu traucējumiem, ar nepārprotamu skaidru vadmotīvu. Atbrīvojamies no bailēm, parunāsim par psihisko veselību. Mēs gribam iekustināt sabiedrības domu attiecībā uz to, ka cilvēki ar dažādām garīgu raksturu traucējumiem mūsu vidū patiesībā ir ļoti daudz, vairāk nekā mēs pat bieži vien apzināmies. Bet viņu tiesības uz līdzvērtīgu dzīvi, uz vienādām tiesībām, tāpat kā mums visiem pārējiem, ir nepārprotams skaidrs, un mums vienkārši jāatrod veidi, kā šīs tiesības uz pilnvērtīgu dzīvi viņiem īstenot un nodrošināt. Pēc gada droši vien daudz kas būs mainījies, bet mēs pēc gada palūkosim, kas tieši, jo temats nepārprotam būs joprojām aktuāls. Tāpēc par šo pašu tematu mēs esam gatavi turpināt sarunu ar sabiedrību, ar daudziem cilvēkiem, kas, kā saka, zina drēbi, arī nākamajā saruna festivālā Lampā. Tiekamies nākamajā Lampā 2020. gadā.